Veiksmīgi pārstāvējis valsti ārzemēs, taču nav spējis pietiekami labi uztvert sabiedrisko pieprasījumu pašu mājās, kas izraisīja strauju popularitātes kritumu. Tā vērtējot esošā valsts prezidenta Egila Levita prezidentūra izsakās eksperti. Viņi gan uzsver, ka sava loma valsts pirmās amatpersonas darba kārtībā bija arī aizvadīto 4 gadu krīzēm – Covid-epidēmijai, karam Ukrainā, ekonomiskajiem satricinājumiem. Vai Egilam Levitam izdevās kļūt par visas tautas prezidentu, ekspertiem vaicāja Ēla Semjonova. Egila Levita šodienas uzruna Saeimā zināmā mērā iezīmē viņa prezidentūras darba stilu, konstatētas problēmas, kuru risināšanā pats nav bijis aktīvi iesaistīts. Tā saka politoloģe Lelde Metla Rozentāle. Protams, viņš norādīja, ka Rīgas pilī tika rīkotas vairākas konferences veltītas ekonomikas izaugsmei, bet konferences laikam nav gluži tas instruments, ar kuru patiešām panākt ekonomikas izaugsmi, jo problēmas jau mēs zinām, un to, ka mums vajag izaugsmi, mēs arī zinām, bet tad vajadzētu aktīvāku rīcību. Egilam Levitam stājoties amatā sabiedrībā valdīja sajūsmināta pacilātība, un popularitātes reitings bija ar plus zīmi. Tāpat atklātā vēstule viņa atbalstam, kuru parakstīja arī advokāts Edgars Pastars. Šobrīd viņš atzīst, sajūsma drīz noplaka. Levita devumu viņš vērtē kā visās nozīmēs simbolisku. Par simbolisku, bet būtisku advokāts sauc vēsturisko zemju likumu. Man pārsteidz, ka viņš diezgan bijis tāds, nav bijis strikts tiesnesis, bet vairāk lēmumu pieņēmēju advokāts. Šāds secinājums ekspertam radies vērojot nelielo otraizējai caurlūkošanai nosūtīto likumu skaitu. Advokāts uzteica Levita pozīciju varakļaunu jautājumā, kad prezidents aicināja pildīt Satversmes tiesas spriedumu, taču šī nostāja nav bijusi konsekventa attiecībā uz citiem Satversmes tiesas spriedumiem. Starptautiskajā vidē politoloģe Metla Rozentāle Levita darbību vērtē kā veiksmīgu, ko gan nevar teikt par iekšpolitiskiem notikumiem. Viņš varēja būt daudz redzamāks krīzes brīžos, jo mēs zinām, ka, teiksim, bija Covid periods, kad faktiski cilvēki neredzēja Levita kungu, protams, ka viņš neko nevarēja atrisināt tieši Covid kontekstā, bet viņš varēja nākt ar savu emocionālo atbalstu šajā grūtajā periodā. Prezidenta nespēja uzrunāt sabiedrības vairākumu parādīja zemie popularitātes reitingi. Uz 2001. Gada beigām popularitāte, vai šeit jau jāsaka nepopularitāte, sasniedza tādus līmeņus, kad tas ir nevis vienkārši sliktākais ar visiem prezidentiem, bet kopumā, cik tālu mēs esam mērījuši politiķus, valsts amatpersonas. Sociologs min pēdējos jūnija datus. Pozitīvi Levita darbību ir novērtējis aptuveni katrs piektais iedzīvotājs, bet negatīvi 71%. Bija acīm redzami, kad viņš neuzķer, kas ir sabiedriskā doma, pieprasījums, kas ir tās sāpes, rūpes, ar ko šeit dzīvo absolūti lielākā daļa Latvijas iedzīvotāji. Iedzīvotāji viedokļi attiecībā uz Levita prezidentūras veikumu dalās. Es sākumā arī biju sajūsmā, tāpat tās tur pie pieminekļa viss, bet nav tas. Prezidenta, teiksim, tā nozīme ir principā būt pārstāvēt valsti. Manuprāt, viņš diezgan labi pārstāvēja valsti, pasaules mērogā. Viņš neko nedara. Neko. Viņš tā bija kā lele. No visus manas dzīves laikā esošiem prezidentiem Levis tiešām bija laikam vispieņemtākais un viss tā kā pozitīvi novērtētākais. It kā viņš bija kā simbols mūsu valstī ļoti labs, bet tomēr arī bija tašas lietas, kas varbūt netika tik labi izdarītas. Mūsu aptaujāto ekspertu vērtējumā sākotnēji izvirzīto mērķi kļūt par visas tautas prezidentu Egilam Levitam nav izdevies sasniegt. Ella Simjonova, Olafs Perševits, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.